pirmos kravas automašinas stov jau pa 20 km attolumā no robežkontroles punkta Grebņeva. Rindā jau ir aptuveni 700 tolbraucēju. Situācija ir kritiska aptuveni nedēļu un aizvien lielāks skaits automašīnu stāv vēl pirms Kārsavas pilsētas virzienā uz Rēzekni. Vietējiem iedzīvotājiem, jo īpaši lauksaimniekiem, ir bažas par satiksmes drošību. Nevaram izbraukt un nākas citreiz braukt pa apvedceļiem, jo ceļmašīnas ir 4 un vairāk metri platas, un tās kravas mašīnas stāv un traucē mums to ceļu. Saskaramies mēs visu mūžu, kā saka, cik šeit dzīvojam. Nu, tāda rinda nav bijusi. Uz laiku ir bijušas, kaut, teiksim, rindas, da, jau cik 34 gadi. Bet, nu, i tādu bardaku, ka ļoti nadrūši. Nu, priekšas brauc mašina, kā mēs jums sakrata, da? I ko jums tā jodara? Ko dara IT? Porbrauc naportrauktu baltu liniju. Tas jau ir porkopums, pareizi. A ir akas napazabīdos, tātad spoguļi tiek lausti. Tālbraucējiem viedokļi gan atšķiras, daļa ir saprotoši un veido iebraukšanas kabatas temperamentīgākie uzvedas bezkaunīgāk. Valsts robežsardzē nav pienākums to uzraudzīt, taču tiek sekots tam, lai kravas automašīnu nav apdzīvotās vietās, Kārsavas pilsētas un Nesteru ciema teritorijās. Nedēļu gaidīt rindā katram ir pārbaudījums. 7 dienas stojam. Katastrofa. 7 dienas stāvam. Katastrofa. Nestrādā ne krievi, ne latvieši. Kāpēc? Liekas, ka robežu aiztaisiet ciet ar atslēgu. Viens robežsargs dienas transporta līdzeklī veids rindas administrēšanu. Rindas galā atbilstoši secībai izsniedz visiem kontroles talonus. Viņš informē kravas šoferus, ka ir nepieciešams izveidot atstāt kabatas, lai būtu iespēja, kur samainīties. Bet visādi šķērsotāji mums nu, daudzām valstīm ir, kas saprot, kas nesaprot. Nu, cenšamies informēt visus, lai tomēr tā drošība tiktu ievērota. Vidēji diennaktī robežu šķērso 100 smagie transporta līdzekļi katrā virzienā. Robežsargu skaits mums ir pietiekošs, jo lielākā problēma, kas ar mums ir, cik kravas automašīnas uzņem Krievijas federācija. Tās automašīnas, kas ir noformētas jau pie mums, stāv noformēšanas laukumā, viņas gaida, kad viņas tiks ielaistas Krievijas federācijā. Lielākoties tālbraucē ir no Serbijas, kravas pienāk no ostām visā Eiropā un Krievija izmantota kā tranzīta valsts. Vairāk nekā 4500 preces iekļautas sankcionēto preču sarakstā un tas arī paildzina pārbaužu laiku. Vidēji 20 kravas mēnesī visbiežāk saskatotajās militāru apdraudējumu netiek laistas tālāk. Arī tranzītam caur Krieviju uz trešajām valstīm, kā tur Kazahstāna, Kirgistāna, Uzbekistāna un tā tālāk, uz kurām ļoti daudz kravu iet. Bieži vien sarežģītas kravas, tehniskas, kuras var tikt izmantotas gan civilajām vajadzībām, gan arī viņām ir dubultais pielietojums, kas varētu būt arī militārajām tehnoloģijām kaut kādām un muita to visu kontrolē. Vietēji iedzīvotāji, tālbraucēji, valsts robežsardzes un muitas pārstāvji ir vienisprātis, ka situāciju varētu uzlabot, pātrinot elektronisko rindas sistēmu ieviešanu, kā arī tuvāk robežai veidojot papildus stāvlaukumus un šoseju ar 3 joslām. Ausmas Prukte Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales regionālā televīzija.